Re! Viss ēters ir te! 15 negadījumi ar 12 bojāgājušajiem. Tāda šogad ir statistika uz dzelzceļa. Lai gan gads vēl nav beidzies, uzņēmumā Latvijas dzelzceļš norāda, jau tagad ir par vienu letālu gadījumu vairāk kā pērn. Cilvēku neuzmanība pārgalvība, manuprāt, jo, ja mēs atskaitam, teiksim, pašnāvību gadījumus, tad lielākā daļa, ja es stāstītu par negadījumiem, kas tur ir bijis, tad cilvēks vai nu gulējis uz sliedēm, vai starp sliedēm, vai blakus sliedēm, starp peronu un sliedēm. Nu, liekas tādi pavisam neprātīgi tie stāsti, bet tādi viņi ir. Vēl kāds cilvēks gājis bojā braucot ar divriteni pār dzelzceļu tiltam, austiņās klausījies mūziku un nav dzirdējis tuvojamies vilcienu. Notikuši arī vairāki negadījumi, kuros iesaistīti citi transporta līdzekļi. Šogad ir apbrīnojami gadījumi, kad cilvēks ar automašīnu iebrauc braucošā vilcienā, vairākas reizes tā šogad ir bijis, nu ļoti grūti to izskaidrot racionāli. Uzņēmumā pasažieru vilciens norāda, satiksmes negadījumi ar cilvēkiem rada psihoemocionālas traumas mašīnistiem un konduktoriem. Pēc tam šiem cilvēkiem, protams, tiek nodrošināta psihologa, psihoterapeita atbalsts, kā arī rehabilitācija, bet tomēr pēc kolēģu stāstītā šos gadījumus viņi neaizmirst. Negadījumi arī būtiski ietekmē vilcienu satiksmi, liekot pasažieriem piespiedu kārtā mainīt savus plānus. Vidēji tas ir no 30 minūtēm līdz 2 stundām, jo ir nepieciešams izsaukt neatliekamo medicīnisko palīdzību un valsts policiju. Vilcienu kustība var atsākt tikai tad, kad tam ir devis piekrišanu valsts policijas pārstāvis. Un attiecīgi skatoties pēc tā, cik liels ir vilcienu kustības intensitāte šajā līnijā, reizēm ir tā, ka ir nepieciešams atcelt vai aizkavēt arī nākamo vilcienu. Latvijas dzelzceļš šī gadu rīko informatīvas kampaņas, aicinot cilvēkus būt piesardzīgiem sliežu ceļu tūmā, aicinot nopauzēt pirms braukt uz šķērsošanas. Nopauzēt vietu telefonā, saraksti ar draugu, nopauzēt mūziku, izņemt austiņas, nopauzēt filmu, ko varbūt tajā brīdī ejot pa ielu, kāds ir izdomājis paskatīties. Kapuce jānovelk. Iespējams, arī savus domu karuselis jāaptur, ja, lai mēs varētu veltīt tās pāris sekundes un pārliecināties, vai netuvojas vilciens. Un tad droši šķērsosim tās sliedes. Sākoties jaunajam mācību gadam, Latvijas dzelzceļš arī aicina vecāks ar saviem bērniem pārunāt drošības jautājumus, kā uzvesties sliežu ceļu tūmā. Ulds Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.